Ну ко, YouTube! Unboxing! Nu re, ka tētis blogo, savējie tiek pie labumiem. LV par savējiem. Esiet sveicināti, cienījamie floorbola līdzjūtēji, pieslēdzamies mēs Lielvārdes sporta centram, kur šovakar tiks aizvadīta Latvijas-Igaunijas līgas spēle starp Kocēnu Rubeni un Lielvārdu Fatpai. Šo spēli tiešraidē jums piedāvā TV4 kanāls un sportacentrs.com un kopā ar jums būšu es Ernests Voļskis. Ierodas jau Kocēnu Rubeni tātadā laukumā, tūlīt arī nāks mājinieku komandu Lielvārdu Fatpai. Nu tiešām šī spēle tāds mazājisā sagatavošanās pirms tātad šodienas saldā ēdiena floorbolā, tātad Latvija-Somija pasaules čempionāta kvalifikācija, tas jau 7. Vakarā. Tas arī bija viens no iemesliem, kāpēc šī spēle tika pārcelta no pulkstens 7. Uz pulkstens 5. Tātad uz šo laiku, lai mājās visi pēc tam varētu noraudzīties tie paši arī spēlētāji, pirms spēles arī aprunājas ar abiem treneriem, kā abi noteikti tādā turpinās ar visu komandu skatīties tad Latvijas-Somijas spēle, bet nu sākumā jāizdara spēle, tātad Lielvārdu Fatpai pretā Kocēnu Rubene. Tad nu šodienas sastāvi nav tas lielākais skaits, Lielvārdu Fatpai spēlēs tikai divās maiņās kopumā ar 14 spēlētāju lielvārdiešiem, no kuriem trīs ir vārdsargi. Nu, kā arī aprunājos tātad ar Kasparu Treimanu, tātad komandas galveno treneru, ka vairāk spēlētāji ir savainoti tātad Lielvārdes sastāvā, kā arī slimības dēļ izlaižu šo spēli. Šīs spēles tiesneši Igauņu tātad tiesneši teica Kivisala un Ago Kasiks apkalpošu šo spēli starpā Kocēnu Rubeni un Lielvārdu Fatpai. Nu, Kocēnu Rubeni šodien vārtos tātad Lauris Noks, pirmais numurs, kā otrais tātad Roberts Strepš pieredzējušais. Nu, lielvārdiešiem šodienā vārtos stājas Lauris Kārkviņš, tā jau minēja tātad veseli trīs vārtsargi šodienas spēle. Kā ļoti interesanti būs šī spēle, vērosim, kurai komandai tātad izdosies tikt pie uzvaras, jo, nu, kā zinām, Latvijas-Igaunijas līgā nav tās biežākās spēles. Kopumā komandas aizdara tātad divu spēļu apli, sešas komandas piedalās šajā turnīrā.
un kopumā tātad 10 spēles ā 2x5 tātad aizveda komandas un kā zinām ir 4 komandas no Latvijas bez Rubenis un Lielvārds vēl spēlē Valmiera un Cēsu Lekrings, kā arī divas Igaunijas komandas Tallinas Sparta un Jelgavas komanda, kuru mēs tātad jau zinām no Latvijas futbola čempionāta pirmās līgas vairāk. Vai tā viss ir gatavs šai spēlē un tūlīt varēs sākties spēles starpā Lielvārdu Patpēpunku Ocēnu Rubeni. Tā kā vērosim, kā tad veiksies abām vienībām, kurai izdosies tikt pie panākuma. Komandas galvenie treneri, tātad Lielvārdu Patpēpi jau minēja Kaspars Kreimans un Ocēnu Rubenē Ivarsā Jākapsons. Nu, abi pazīstam noteikti, abas komandas zināmas. Vairākas sezonas jau tiešām spēlējuši LV Floorball līgā, bet nu, šis jau un tāds turnīrs Latvijas-Igaunijas līga. Arī jautāja Kasparam Kreimanim, tātad, ko viņš domā vispār par šo līgu, vai līga varētu arī būt nākotnē. Un Kreimans uzsver, jā, ka viņš labprāt gribētu, ka Latvijas-Igaunijas līga arī tātad ir nākotnē, ka komandas var spēlēt. Tā kā jā, nu, vērosim, kā tad izdosies abām vienībām. Spēle ir sākusies Ocēnu Rubeni pret Lielvārdu Patpaipi. Ocēnu Rubeni šobrīd sāk jaunu uzbrukumu no savas aizsardzības zonas. Dosies uz priekšu, sākot ar piespēlu Matisonam. Arī jautāja tad Rubens Gamonas galvenajam trenerim Ivaram Jākapsonam, kā tad tas ir tagad, kad šodien Matisonam jāspēlē bez tātad saviem maiņas biedriem, kas ir Latvijas izlasē, tātad Jākaps Keišs un Matīs Celms. Nu, uzsvēra tātad Ocēnu Rubens Gamonas galvenais treneris. Kā, nu, tas noteikti nav izaicinājums, ka visu nedēļu ir trenējušies tātad abi spēlētāji. Tā kā nu vērosim, kā tad veiksies šodien. Jau veikšas komandas ir pirmo nomaiņu, jau tātad nominālu otrās maiņas abām vienībām. Nu, Lielvārdi, jā, šodien divām maiņām jāspēlē. Cerēsim, ka viņiem izdosies. Nu, sāka šobrīd Rubeni jaunu uzbrukumu no savas aizsardzības zonas uz Lielvārdas vārtiem. Doris tur uz priekšu, Kocēna komanda. Ja nu nav daudz spēles palikuši Latvijas-Igaunijas līgā kopumā, pēc šīs spēles vēl paliks tātad Latvijas-Igaunijas līgā. Trīs spēles un abām komandām šīs ir pirmspēdējās spēles, pārējām komandas vēl aizdīs pēdējās spēles un būs tātad pēdējā kārta. Nu, Ocēnu Rubeni tātad nākošajā nedēļā cīnīsies ar Cēsu Lekrinu, bet šeit pirmā labā iespēja bija Lielvārdas komandai, kur neizdevās tik pie metiena jauniem Lielvārdas patpēpā spēlētājiem. Kā bumbiņa šeit jau būs lielvārdiešiem labs uzbrukums Lielvārdas komandai, bet jā, tad paliks vēl pēdējā kārta Latvijas-Igaunijas līgā. Rubeni tiksies ar Cēsu Lekrinu mājās, Valmiera spēlēs ar Tallinas Spartu, Valmieras Vidzemes Omskajā centrā, un Lielvārdē tad izbraukuma spēle ar Jelgavas komandu, un tad jau būs skaidrs, kas tad beidosies šajā Final Four izšķirošajā kārtā. Nu, šobrīd jā, tad Lielvārdas komandai tiekot pie uzvaras ir iespēja apsteigt veselas divas komandas, gan Tallinas Spartu, gan arī Ocēnu Rubeni tādējādi. Pēc šodienas būtu pirmajā vietā Latvijas-Igaunijas līgā, to noteikti arī vēlas tātad šīta vienība tikā vēros un skatīsimies, vai tas arī izdosies. Tomēr jau lielvārdieši Rubens aizsardzības zonā nostājās šeit Lielvārdu uz izspēli. Labi šeit spēlē Ocēnu Rubeni aizsardzībā. Aktīva cīņa, cīnas Juris Zilberts. Neizdod Zilbertam iegūt bumbiņu. Jā, nu kā redzam, vairāk no pieredzējušiem spēlētājiem šodien Lielvārdas komandas sastāvā nav. Vairāk tieši jaunie šodien spēlē lielvārdiešiem. Nav tāda no līderiem, kā zinām, Armands Savins ar Joskars Tūtāns. Nu, tātad Juris Sants Jēgers, kā zinām, ir vienīgais pārstāvs no Lielvārdas komandas tātad Latvijas izlasē. Bet arī Kaspars Kreimans, Lielvārdas komandas galvenais treneris, uzsvēra, nu, ka grūti tātad būs Jurim Sandim Jēgeram. Tātad nu, šobrīd var redzēt Latvijas izlasē, ka nu, ir pēc šī savainojuma atlabies un grūti viņam iet. Bet teica, ka nu, viss būs kārtībā ar nākotni. Šeit Rubeni jau nostājas Lielvārdas aizsardzības zonā. Sako šeit saspēle un blokēts tiek metiens, aktīvi tur cīnās. Zilberts ar bumbiņu. Zilberts izdara metienu un labi atvēra kārtu un šo. Tur mēs bīstamies moments no Rubenas komandas, nospēlētas 3 minūtes tātad spēles pirmajā periodā. Un var jau lielvārdiešu veidot jaunu uzbrukumu uz Ocēnu Rubenas vārtiem tagad. Nostājās lielvārdieši. Pirmajā savstarpējā spēlē starp abām vienībām tātad Latvijas-Igaunijas līgā Rubeni piekāpās mājās Lielvārdas komandai ar rezultātu 6-5-6.
Pēc pirmā perioda Ruben gan bija vadībā ar rezultātu 2-0 izceļoties Matīsam Celmam un Mārim Partam. No otrā perioda pusē lielvārdieši spēja izlīdzināt rezultātu izceļoties Armandam Savinam un Andrijam Pavlovam. Un tad dažu minūšu laikā Rubens spēja atkal būt vadībā, bet tad 4 minūšu laikā tika gūti 3 vārti, kas ļauj pēc otrā perioda atrasties vadībā viesu komandai ar 5-3. Nu, trešajā periodā Matīs Celms atgūv vienas vātras, bet ātri vienu lielvārdieši atjaunojušo divu vārtu pārsvaru izceļoties Oskaram Tūtānam un pusi minūti līdz spēles beigām. Vēl Matīs Celms atgūv vienas vārtas, bet tas arī bija viss šajā spēlē. Nu, kopumā Matīs tajā spēlē 4 vārtus iemeta, tā kā viņš bija rezultīvs. Jau minēja tātad, ka Matīs Celms un Jākaps Keišs šobrīd atrodas ar Latvijas izlasi tātadā Liepājā. Aizvadīs šodien 2007. Izšķirošo fināla spēli ar Somijas izlasi. Apjautājos arī komandu galveniem treneriem, kādas viņa tad prognoze par šo fināla spēli. Ivars Jākapsons teica, ka rezultāts varētu būt 5-7, ka Somijas izlasi varētu izcīnīt uzvaru. Viņš arī uzsvēra to, ka nu, izcelsies šo vārtu gūmu tādā savēja, gan Matīs Celms, gan arī tādā Jākaps Keišs. Nu, savukārt Kaspars Kreimans, lielvārds komandas galvenais treneris, uzsvēra, ka nu, rezultāts varētu būt lielāks tātadā, ka Somija varētu pārliecinošāk apspēlēt Latvijas izlasi. Kā būs, no to jūs varēsiet vērot pēc šīs spēles 2007. TV4 Latvijas-Somija. Nu, Latvijas izlases tātad izcīni uzvar visās trijās apakšgrupas spēlēs šajā pasaules čempionāta kvalifikācijā. Vispirms izdevās ļoti rezultīvi pārspētā Lichtensteinu rezultātu 29-3, kas tātad ir jauns Latvijas lielākais vārtu skaits vienā spēlē. Nu, ja skatās plus mīnus, tad tika atkārtot šis rekords, jo pirms 12 gadiem tātad pasaules čempionātā tika uzvarēts Singapūra rezultātu 27-1, tur tas pats plus 26. Nu, otrajā spēlē Latvija pārspēja Vāciju ar rezultātu 10-1, kas jāskārtā diezgan negaidīti bija, jo, nu, kā zinām, vienmēr pret Vāciju Latvijai bijuši ļoti līdzvērtīgas spēles, tā liels panākums latviešiem, tīpaši ar uzsvērtā Krišana Tiltiņa sniegumu, 3 vārtu gūmi. Un vakardien pēdējā apakšgrupas spēlē Latvija sagrāva Īslandu. Tātad pārliecinoši, tā kā 5 vārtu gūmi tajā spēlē Tomam Vitmanam. Latvijai 3 uzvaras apakšgrupā, kopumā tātad 60 vārtu gūmi trijās spēlēs. Un nekad nav bijis tik liels pārsvars Latvijas izlasē kvalifikācijas spēlēs. Un šodien, jā, pretā Somija, tātad finās. Nu, šobrīd mums nospēlēti šeit 6 minūtes, spēlē starpā lielvārdu Fatpēpu un Kocēnu Rubeni Latvijas-Igaunijas līgā. Zilberts sāks ar brīvuli, jaunu uzbrukumu no savas aizsardzības zonas. Nostājās šobrīd Kocēnu komanda. Zilberts ar bumbiņu. Piespēlē Matisonam. Nu, Matisons ir rezultīvākais spēlētājs šajā Latvijas-Igaunijas līgā. Rubena sāk komandā, Matisonam ir 19 punkti, 9 spēlēs, tad šī ir 9, 12 vārtu gūma un 7 rezultīvas piespēles. Dāmas Zemelim ir 18 punkti un Matīsam Celmam 16 punkti, jau minēja tad šobrīd šābi spēlētāji ar Liepājā ar Latvijas izlasi. Nu un tad Jurim Zilbertam ir 10 punkti. Jā, atvainojos, kļūties Dāvis Zemels nav ar Latvijas izlases tātadā, bet gan Jākaps Keiša. Ir Dāvis Zemels tādā šobrīd spēlē aizsardzībā. 7 minūtes nospēlēts, lielvārdieši dosies uz priekšu, sāks veidot jaunu uzbrukumu no savas aizsardzības zonas. Tiek šobrīd lielvārdieši, Rubens aizsardzības zonā, šeit sako saspēle. Un šeit izrīts metiens garām met Savins. Nu, Savins tieši ir rezultīvākais lielvārdes komandā Latvijas-Igaunijas līgā. Savinam 8. Spēlēs ar 8 vārtu gūmi un 3 rezultīvas piespēles. Tad ir 11 punkti kopumā viņam ir. Nu, Latvijas-Igaunijas līgā, ja skatāmies tabulu, tad Rubene ir pirmajā vietā ar 15 punktiem. 5 uzvaras 3 zaudējumi, pēc tam ir tikpat punktiem Tallinas Sparta. 9 spēlēs viņam 4 uzvaras, 5 zaudējumi. Un tad ir lielvārde. Tikpat punkts, ka lielvārdē 13 ir Valmieras komandai. Lekringam ir 12. Nu, savukārt tā Jogavas komandai ir 10 un sastā vieta. Kā 4 komandas iekļūst izslēgšanas spēlēs uz šo Final Four. Nu, te neizdodas kārtņiem fiksēt bumbu. Un te bumbiņi ir vārtos 1-0. Kocēnu Rubeni izvirzās vadībā šajā spēlē. Un Avots atklāja šīs spēles rezultātu.
kad nospēlētas 8 minūtes. No vārtu priekšu labs metiens ar Rikardam Amotam. Un tas viņam ir trešais vārtu gūmas Latvijas-Igaunijas līgā. Šī viņam ir sastā spēle tikai. Nu šeit redzam, sākumā tik izdarīts metiens. Te neizdevās kārtiņam fiksēt bumbiņu. Pēc tam kļūdījās tur. Un ļoti labi nospēlēja Tums Petersons un atdeva piespēli Avotam. Tomam Petersonam tā pirmā rezultīvā piespēle Latvijas-Igaunijas līgā. Otrais rezultivitātes punkts. Kā 1-0, Kocēna Ruben izvirzās vadībā. Atgādina tātad, ja šodien Ruben izcīna uzvaru, tiek pie 3 punktiem, tad var teikt tā, ka viņi ir tātad, ar 18 punktiem līderi. Un nu, tur diez vai, ka pēc tam var pazaudēt šo līderu pozīciju, tātad noslēdzot kā uzvarētāji. Regulāro sezonu Latvijas-Igaunijas līgā. Jo skatoties arī to plus-mīnus, diezgan līdzvērtīgi tur ir Tallinas Sparta komandu. Bet, nu, protams, daudz kas arī var mainīties. Kā jau minēja Tallinas Sparta pēdējo spēlu aizdīs izbraukumā pret Valmieras komandu 11. februārī. Šeit izspēlē Ruben tagad pie lielvārds vārtiem. Neizdodās šeit metiens Ginko. Ruben jau šobrīd ar bumbiņu. Sāks izspēlē no savas aizsardzības zonas. Saspēlējas Rubens komanda. Matisons spēlē Jurim Zilbertam. Nu, iepriekš šajā spēlē tad Latvijas-Igaunijas līgas Rubene pārspēja Valmieras komandu ar rezultātu 6-5. Rezultīvākais Rubens sastāvā ar 3 punktiem šajā spēlē bija tieši Dāvis Zemelis un uzvaras vārtus guva Kārlis Dūmiņš. Nu, savukārt tā lielvārdas komanda iepriekšējā Latvijas-Igaunijas spēlē zaudēja rezultātu tātad 5-6 Tallinas Sparta komandai. Nu, aprinājos tātad ar Kasparu Kreimanu, un viņš arī uzsver, ka nu, ļoti emocionāli grūti bija spēlēt šo spēli, jo, nu, kā mēs paši zinām, lielvārdas Fatpaita komanda pazaudēja ļoti tuvu draugu, tātad aizgāja aizsaulē no komandas lielākajiem līdzjūtējiem. Tātad, un tiešām bija pārdzīvojums komandai. Un, kā pats Kreimans atzina, ka viņš bija ar komandu, bet kaut kur emocionāli citur atradās tajā brīdī, kad komandu vadīja. Kā jā, grūti klājās tajā spēlē lielvārdiešiem iepriekšējā. Un šeit tagad bumbiņu Savins būs pirmais aiz saviem vārtiem. Varēs sākt veidot jaunu uzbrukumu. Savins. Labi, Savins tiek uz priekšu tur. Un vārti. Lielvārds komanda iznīcina rezultātu šajā spēlē. Rezultāts kļūst 1-1. Ļoti skaista saspēle no lielvārdiešu komandas puses. Un skaisti. Šeit vārtus būs Toms Emīls Jākapsons. Un Jākapsonam tie ir pirmie vārti Latvijas-Igaunijas līgā. Tad aizņemšana savu 7. spēli, viņam bija viena rezultīva piespēle. Tā kā ir vārtu gūms viņam pirmais Latvijas-Igaunijas līgā. Šajā sezonā Elite Floorball līgā viņam ir 2 vārtu gūmu un 4 rezultīvas piespēles. Tieši šajā sezonā viņš atzīmēs ar pirmajiem vārtiem. Pagājušajā sezonā viņš debitēja Elite Floorball līgā. Bet tagad viņš gūst savus pirmos vārtus Latvijas-Igaunijas līgā. Un Armandam Savinam rezultīvu piespēli minēja tad, ka Armands Savins ir rezultīvākais spēlētājs lielvārds komandā ar 12 rezultivitātes punktiem. Nu, tagad Savinam 4. piespēle un 12. rezultivitātes punkts. 1-1 rezultāts kļūst, kad nospēlēt puse no spēles pirmā perioda. Izspēlēs šeit tagad lielvārdiešu pie Laura Noka vārtiem. Neizdodās šeit piespēle. Un Ruben jau var dodēt uz priekšu piespēle Petersonam. Petersons aktīvi tur cīnās laukuma apmalē. Aktīvi cīni tur no Rubens komandas puses stūrī. Un var dodēt uz priekšu tagad un aptur šeit Petersons uzbrukumu. Piespēle Bitmanim. Bitmanis. Sāks veidot jaunu uzbrukumu tagad. Saspēlēs Kocēna Ruben komanda.
Ja nu runāt par LV Floorball līgu, tātad Ruben Kāznam ir līdere šobrīd tā tabulā. 44 punkti. Un jā, ar palikusi pēdējā kārta LV Floorball līgā. Un vēl nevar teikt tā, ka Ruben noslēg sezonu pirmajā vietā, jo nu ir vēl viena spēle. Un tāpat blakus atrodas Talsa komanda ar 41 punktu. Tieši Talsniekiem nākamā spēle ir pret Lielvārdiešiem. Nu, Rubenēji jāspēlē pret tā Bauskas komandu, kas jā, nu jāskir tā viena no sezonas šajā pastarīšu vienībām. Bet nu, atcerēsimies to pašu faktu, kā Rubena piekāpās mājās RTU Rockets komandai sezonas sākumā. Tā kā, nu, varbūt kaut kāds brīnums var notikt, jo, nu, Bauskai arī tas neko nemaina šī spēle, jo pēdējā vietā regulāro sezonu noslēdza Rīdznieku vienība RTU Rockets, kurai 20 spēlēs 9 punkti tātadā. Tikpat cik Bauskas komandai, bet, nu, atceramies to faktu, ka tātadā zaudēja Rockets pēdējā spēlē vienā no Bauskas komandai, tātad tādējādi jā, nu, nevar. Bauska būtu vairs pēdējā vietā un Bauska spēlēs tieši ar kādu no pirmās līgas komandām. Nu, un tur ir vairākas kandidātes, kas varētu stāties pretī Bauskas komandai uz šīm pārspēlēm uz LV Floorball līgu. Tur ir Valkas, Kuldīgas, Grobiņas komanda, kas zina, varbūt Liepājas kurš arī var, bet tur Grobiņa, kas ir trešā, atrodas ar 9 punktu priekšā, tad kuršu komandai Liepājnieku. Tā kā jā. Tas par pārspēlēm, bet pārspēles pāris ir ap kaut kur ap maiju, kā zinām, pagājušajā sezonā nebija šīs pārspēles. Palika tātad 11 komandas, bija tātad plānots, ka Grobiņa varētu spēlēt LV Floorball līgā, kas tātad arēnā Rīgā superfinālā uzvarēja Kuldīgas komandu, bet Grobiņa tomēr nu, nespēlē LV Floorball līgā šajā sezonā. Kā zinām, Kuldīga nu, visticamāk bija gatava doties uz LV Floorball līgu, ja būtu uzvarējusi šajā te izšķirošajā spēlē arēnā Rīga. Bet tā nenotika. Sāk tagad tā Rubeņa jauna uzbrukuma no savas aizsardzības zonas. 13 minūtes nospēlēts ir spēles pirmajā periodā. Dodas priekš Rubens floorballisti. Piespēle tur Bitmanim. Aktīvi tur cīna laukuma apmalē. Atgūst Būmiņu Lielvārdiešu. Šeit aktīvi cīnās Bitmanis. Un pārkārt noteikumus tur Bitmanis šajā aktīvajā cīņā tādējādi Bumbiņa Lielvārdiešiem var ievadīt to Bumbiņu spēlē. Un dodies uz priekšu viens no komandas līderiem Blumfelds. Blumfelds aktīvi tur cīnās. Blumfelds neiziet šī piespēle kā gribētos, tur Oskaram Tūtānam. Un šeit tagad Matisons viens pats un tieši met virsū kārkliņam. Labi iespēja tur bija Ingaram Matisonam. Ginko. Sāks jaunu uzbrukumu Ginko tagad no savas aizsardzības zonas. Tūtāns. Kļūdā šeit saspēlē Tūtāns ar Savinu. Un šeit tagad neiziet piespēle partam, kā gribētos. Savins iziet tagad Bumbiņa ārā no spēles. 6 minūtes jāspēlē pirmajā periodā, rezultāts 1-1. Nu, redzam, vēlreiz atkārtojumā šo momentu. Viens pats tur palika Ingars Matisons, bet jā, nu nebija tā precīzākā piespēle. Bumiņa tur lēkā un arī neizdodas, kā gribētos tur uzmest pa vārtiem. Un vietā arī, protams, ka bija Lauris Kārkliņš un atvairīja šo te metienu. Zilberts. Saspēlēs tur Petersonu un kļūdās. Un tagad var dodies uz priekšu Lielvārdiešu Jākapsons, pirmo vārtu autors. Uzskata Jākapsons, ka tu noteikumi pārkāpums bija, ka tātad uzsit viņam pa nūju. Īgāni tiesnesis tādā nenosvilp šajā momentā. Zilberts tur iziet šī piespēle Petersonam. Sāks dodies uz priekšu, ko cēna Ruben no savas aizsardzības zonas. Zilberts. Pacietīgi saspēlējuši šobrīd ko cēna Ruben savu aizsardzības zonā. Ja nu runājot par šo sezonu starp abām vienībām LV Floorball līgā, tad abas spēles noslēdzās ar rezultātu 5-4. Abās spēlēs Kocēnu Rubene pārspēju. Lielvārdes komandu gan Kocēnos, gan šeit Lielvārdē. Kā jā, ļoti līdzvērtīgi spēlēja abas komandas, un mēs arī ceram šodien uz līdzvērtīgu spēli, jo, kā jau arī minēja, tad Latvijas-Igaunijas līgā pirmajās savstarpējās spēlēs starp šīm abām vienībām Kocēnos Lielvārdu pārspēju. Ar rezultātu 6-5. Tajā spēlē jau minēja Rubenē, tad ar četriem vārdu guļiem izcēlās Matīs Calms. Nu, un
bija vadībā tātad 2-0 pēc pirmā perioda Kocēnu komanda. Un šeit tagad var būt iespēja, un Lauris Noks ļoti labi izliek kājas priekšā un neļauj lielvārdiešiem gūt vārtus. Un tagad te Ruben dosies uz priekšu no savas aizsardzības zonas. Zilbērds spēlē Jākapsonam. Varēs sākt pacietīgi jaunu uzbrukumu. 4 minūtes paliek, ko spēlēt spēles pirmajā periodā. Visai līdzvērtīgi pašlaik rit spēle. Jā, nu, Kaspars Treimans arī stāstīja, jautāja to, nu, ko viņš domā par to, ka visas spēles, var teikt, Latvijas-Igaunijas līgā ir tādas līdzvērtīgas bijušas. Ir īpaši arī lielvārdēji un Rubenei, piemēram, ja lielvārdēji lielākie pārsvari ir bijuši plus 3-3 reizes šajā sezonā. Viņš uzsver to, ka, nu, ka vairāk spēlētāji tiešām ir bijuši savainoti vai arī veselības dēļ tad nav spēlējuši Latvijas-Igaunijas līgā un noteikti tie rezultāti būtu lielāki. Jo nu tīpaši tas ir liels dāvums Igauņu šīm te komandām, ka var spēlēt līdzvērtīgi tātad ar vienībām, bet tagad lielvārdieši dodas uz priekšu un neiziet šeit metiens, kā gribētos, uzskatām Tūtānam. Labi, tur nospēlē Rumēnas komanda aizsardzībā, neļāv tur Mārcis Brīvols izdarīt metienu. Brīvols tagad bumbiņu un pārkāpums šeit. Redzam šo te momentu atkārtojumu, Oskars Tūtāns izdarīja metienu. Matisons. Zilberts. Sāks veidot jaunu uzbrukumu tagad. Ruben no savas aizsardzības zonas Zemelis. Iziet šī piespēle. Aktīvi šeit cīņa. Savīns ļoti labi spēlē ar nūjpa. Un sveisti šeit spēlē Savīns vai izies piespēle. Piespēle uz aizsardzību par Jākapsonam. Tiešām ļoti individuāli skaisti demonstrēja tur Savīns. Ejot uz priekšu. Savīns ar bumbiņu. Savīns bloķēts Savīna metienas. Labi spēlē Ingars Jākaps. Tad šeit bloķē šo metienu Matisons. Jākapsons. Bloķēts Jākapsona metiens parts. Ir jāzīvas minūtes. Tātad sāks spēles pirmajā periodā. Redzēsim, vai mēs sagaidīsim vēl kādu vārtu gūmu šajās 20 minūtēs. Vai kādai komandai izdosies būt tā teikt vārtus ģērpējot. Zilberts. Pārcietīgi sāk Zilberts no savas aizsardzības zonas veidot uzbrukumu. Šeit piespēl partam. Hārts Zilbertam. Un šeit tagad lielvārdieši var aizsvēt pret uzbrukumā. Jākapsons. Gribēja skaist šeit Jākapsons, bet iziet bumbiņu Savinam. Un šeit atvēra Noks tagad bumbiņu. Un šeit un viens vārds priekšā tur no lielvārdiešiem. Zilberts. Vispēl Matisonam. Dosies uz priekšu tagad Jūris Zilberts no savas aizsardzības zonas. Pietur bumbiņu. Un sauksies pēdējā minūte tātad pirmajā periodā. Bitmanis. Spēl bumbiņam. Nostājās šobrīd tā Rumenas komanda. Lielvārds aizsardzības zonā. Fogels. Un neiziet šeit piespēle, tagad Ginko. Sagot tur piespēles priekšu, tā neiziet. Un Petersons šeit cenšas, bet neaptur tur Petersons, Oskars Tūtāns. Pusminūte paliek pirmajā periodā. Un iziet šī Ginko piespēle tālāk tur. Un šeit labi var lausties uz priekšu. Tie gan šeit apturēts. Tagad neizdos tur Kārim Stukānam uzbrukums. Un tagad te no vārtu priekš bīstami. Bumiņu nav vārtus, labi spēlē Blumfelds pēdējās sekundes pirmajā periodā. Apturēts tiek Blumfelds uzbrukums pēdējās sekundes. Lielvārdieši augstu tur iet tagad. Rubens aizsardzības zonā pēdējās sekundes. Bumiņu pie Rubens komandas. Un ar to arī nosāksies pirmais periods. Skan sirēna, kas nozīmē, ka Latvijas-Igaunijas līgas spēlē starp
Lielvārds Fatpaja punkots Andruben noslēgušās pirmās 20 minūtes. Rezultāts ir 1-1, ļoti līdzvērtīgs spēles starp šīm abām komandām pašlaik. Kā mēs tagad dodamies pārtraukumā un tiekamies jau uz spēles otro periodu. Nav liepēja sēli. Vējš tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas siers ir no Francijas. Tur arī ir Elvi. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvi. Elvi par savējiem. Kādu nospiedumu atstāja tā tie, nu var teikt, treknie gadi, mēs to varam tā droši dēvēt, es domāju, tā tie laiki. Kādu pēdu viņi ir atstājuši tajā Latvijas basketbolā kopumā un tā atskatoties, nu nevēl arī mēs atceramies un tu esi uzaicināts, ja, nu tas liecina par to, ka tos laiks mēs atceramies, vai ne, un pilno arēnu un tās visas medijos, kas gāja vaļā, tur viss tā savstarpējā konkurence un ņemšanās, nu tas viss bija interesanti, vai ne? Bet kāds ir tas nospiedums un kāda ir tā laika pēda? Es par to es domāju, es arī beig daudz, jo man apmēram šādu veidu jautājumu ik brīdī nu paceļās, ka tur pa tiem laikiem atcerās. Un, es teiktu tā, man liekas, diezgan īsā laikā, nu dažu gadu laikā parādīja to, ka to basketbola līmeni var pacelt ļoti augstā, ļoti ātri var pacelt viņu, ja tev ir finanses. Un, nu, es pat teiktu, jā, ka es savā ziņā par to ASK arī tādu startup pat savā laikā domāju arī, ka nu, viņš tāds parādījās, it kā iesākās viss labi, nu tad, nu kā teikt, lielākā daļa startup jau neizdzīvo, vai ne, un nu viņš sadega, jā, tā kā tāda komēta ātri varbūt. Bet nospiedums tāds, jā, ka pierādīja, ka var, bet pierādīja arī to, ka daži neprātīgi lēmumi vai kaut kādas, teiksim, tādas nepārdomātas ambīcijas var arī ļoti ātri jebkuru procesu novest atpakaļ nulles punktā vai pat mīnus punktā. Tad tu atzīsti, ka bija kaut kāda tāda nepārdomāta bija, protams, lēmuma? Jā, protams, ka bija. Un, kas te bija lēmuma? Nu, tagad jau skaidrs, ka noilgums kaut kāds tam pasākumam ir. Es tā padomāju, 18 gadi jau reāli no ASK dibināšanas, jā. Jā. Tad 19. jau sākās, jā. No atjaunošanas pareizi, sakot. Jā. Nu, daudz jau kas izplēnējis ir tā, nu, nav jau tāda viena lieta, ko tur varētu izcelt, nu ka lūk, saka šis divas, bija tas, saka trīs. Nu, bija nu tas, ka droši vien ka nebija līdz galam saskaņas menedžmenta un, teiksim, valdes tur atsevišķu locekļu starpā, nu jā, nu. Tad kopēja vīzija, par kopējo vīziju, par to, ko nozīmē, teiksim, nu kas piemēram šobrīd labi tādā FA pareizi nostādīts jautājums. Nu, ir, teiksim, kluba īpašnieki vai, teiksim, akcionāri, kur rūpējās par budžetu, un ir kluba menedžments, kas atbild par,
tehniski pa savām, kas ir algot darbinieki, kuriem nav to jānodarbojās. Nu, tanī laikā tā izpratne tikai veidojās par to, ka kad likās, ka kad menedžmentam jābūt arī tiem pašiem, kas vāc naudu un tā, nu, tad tur pēc tam sākās strīdi, nu, bet ja menedžments vāc naudu, tad priekš kam vajadzīgi akcionāri, priekš kam tur laikam pēc visu tā, kad beidzās uz Gunčs Šenhofs, laikam tev arī pārmet, ja, ka tu tur neesi kā ģenerālmenedžeris piesaistīts naudu, tad laikam tas jautājums, vai tev kā ģenerālmenedžerim ir jārūpējas par to naudas piesaisti, vai ne? Nu, es joprojām uzskatu, ka nē, nu, tur Vefs arī to pierāda, nu, Gats Jahovičs, manuprāt, nu, neskrēda apkārt un viņam ir ikdienas pienākumi, kas ir uzticēt gan basketbolu, gan pārējās jomās. Tā kā nē, vai Ventspilī, teiksim, nu, Ralfs Plēnits, jā, līdz visaprojām tā uzskata, ka nevajag, bet tas jau nebija vienīgais. Nu, tur bija vēl vairāk, teiksim, jautājumi, tā skaitā par nu, teiksim, nu, tam pašam Buto, tam bija ļoti liels ambīcijas, ko nevar pārmest, nu, skaidrs, ka jebkuram trenerim gribas kaut ko vairāk sasniegt un straujāk un ātrāk un labāk un dabīgi, ka viņš tur izdarīs spiedienu, ka nu, dažādos jomās, nu, vēl spēlētājs vai vēl budžets vai vēl kaut ko, ja, nu, kas ir normāli, nu, jā, bet nu, teiksim tā, pietrūka varbūt tāda veselīga balansa starp regulāra veselīga balansa starp vēlmēm un iespējām. Tā laikam būtu, tas būtu tāds galvenais. Tāds varbūt arī ilgtermiņa kaut kāds domāšanas. Jā, un ilgtermiņa domāšanas, jā, tieši ilgtermiņā. Jā, es teiktu tā, veselīgā balansa pietrūka un ļoti daudz emocijas tur bija no visām pusēm. Nu, arī no manas tā skaitā. Domā, ka ir barista. Barista no Kalngalēs! Tētis blogeris vai tētis barista? LV visi savējie. LV par savējiem. Esam atpakaļ uz spēles otro periodu, spēlē starpā Kocēna Rubene un Lielvārdi Patpai. Pēc pirmajām 20 minūtēm rezultāts ir 1-1 starp abām vienībām. Vispirms tātad 8. Minūtē Kocēna Rubene izvirzījās vadībā, kad Rihards Avots guva vārds pēc Toma Pētersona piespēles. Bet tad 1-2,5 minūtes Rubene bija vadībā pret lielvārdiešiem Toms Emīls Jēkabsons pēc Marisa Giņko piespēles.
panāca 1-1 šajā spēlē. Tā kā jā, ļoti līdzvērtīga spēle pašlaikā. Ruben ir labāka bijusi metienos. Kopumā saskaitīts tātad 9 pretā 6 metieni. Pēc pirmajām 20 minūtēm, nu šeit arī redzam, mēs tagad Rihardu Davotu vārtu gūmu. Kļūdījās ar lielvārdiešu aizsardzības zonā. Un pēc tam izdevās arī gūt vārdus lielvārdiešiem, kad Maris Giņko. Šeit redzam piespēli atdevu ļoti skaistu ar Tomam un Jākapsonam. Viens pats Jākapsons. Un spēcīgs metiens neizdevās jaunajam vārtsargam Knokam atvairīt šo metienu. Tā kā jā, diezgan līdzvērtīgi šajā te spēlē. Kā jau minēju, vienīgā spēlē tad Latvijas-Igaunijas līgā šodien. Un tas arī saprotams tātad, jo Kāzinam tagad ir pasaules čempionāta kvalifikācijas šis te cikls. Un Igaunijas izlase arī spēlē tātad kvalifikācijas ciklā. Un Igaunijas izlasei šodien izdevās sagraut Islandē rezultātu 14-2. Tādējādi Igauņi arī kvalificējās pasaules čempionātam. Tad vakardien bija tikai tā teikt, divas izlases kvalificējušās, Latvija un Somija. Nu vēl tātad šodien izdevās kvalificēties Norvēģijai, arī Slovākijai. Un šobrīd vēl arī spēles ar Vāciju un Franciju. Tur Vācija ir šobrīd vadībā rezultātu 11-0. Kā nu vāciešiem arī izdosies kvalificēties tad pasaules čempionātam visticamāk. Tiešām nu, brīnumam tur būtu jānotiek, lai francūži 10 minūtēs gūtu 11 vārtus. Bet šobrīd arī ir itā ļoti piemēram, līdzvērtīga spēle starp Dāniju un Itāliju, kas ir ļoti negaidīti. Dāņi ir vadībā 5-4 pret Itāļiem, tur vēl jāspēlē 5 minūtes. Tā kā tajā grupā visticamāk nu jau ir kvalificējusies Šveice un vēl visticamāk tā būs Dānija. Un kas ir arī ļoti negaidīti tāds floorball pārsteigums, Slovenijas izlasē izdevies kvalificēties visticamāk būs pasaules čempionātam. Un Sloveņi, kā zinām, nu nav nekad spēlējuši pasaules čempionātu, tas tikai arī tāda interesanta floorball valsts. Bet tas par tādu pasaules čempionātu kvalifikāciju šobrīd sācies otrais periods starp Levertu Patpaipu un Kocēnu Rubeni Latvijas-Igaunijas līgā. Kā jau minēju, tātad, ja šodien Lielvārdie izdodas uzvarēt, viņi apsteidz gan tātad Tallinas Sparta komandu un Kocēnu Rubeni, atrodoties šajā te līgā pirmajā vietā. Vai tas izdosies? Skatīsimies. Šobrīd Rubeni saspēlējis Lielvārds aizsardzības zonā, Pētersons. Steidz tur Oskars Tūtāns cīnīties. Pētersons bumbiņu. Sāks veidot Rubeni jau uzbrukumu no savas aizsardzības zonas. Šeit fiksās arī pārtāvus iesnešu svilpe. Ja, nu, pirmajā periodā ieskatījos arī mazliet LV Floorball līgas tabulā, kur šobrīd Rubeni atrodas pirmajā vietā ar 4 punktiem. Tad pēdējā spēle Rubenai būs mājās pret Bausku. Nu, savukārt Lielvārdē 30 punktiem ieņem 6. vietu. Un Lielvārdē jāspēlē tātad nākošu sestdienu šeit pret Talsu komandu. Un tātad, ja izdodas tikt pie uzvaras Lielvārdē, iespējams apsteigt ir labas komandu. Jo šobrīd ir ļoti interesanti tieši situācija tabulā ar Lielvārdes Ķekavas un Irlavas komandu. Nu, Irlavai pēdējā spēle pret Valmieru. Nu, savukārt Ķekavai izbraukums pret LBK Sāds komandu. Un tātad tur pozīcijas no 5. līdz 7. vietai var vēl mainīties LV Floorball līgā. Tā kā kas zina, kas tad tur beigās var notikt. Nu, 8. vietā skaidrs, ka paliks LBK Valmieru. Mēs cimāk redzēsim tādu vidzemes derbiju play-offā. Arī interesanti jautāja tieši Kasparam Kreimanim, par ko tad viņam gribētos labāk tieši šo play-off sēriju. Un viņš teica, ka tas nav iespējams, bet viņam gribētos ļoti ceturtā finālā spēlēt tieši pret Kocēnu Rubeni komandu. Tā kā, kas zina, varbūt šis varbūt tāda maza iesildīšanās pirms play-offa, bet jā, nu tur vairāk pretinieku var sakrist tā Lielvārdē play-offā un atcerēsimies pagājušās sezonas stāstu, ka Lielvārdieši pabeidz 7. vietā un kļūva par čempionājiem. Un lūk, nospēlēts 3,5 minūtes spēles otrajā periodā. Un ir piešķirts bullītis uz Rubenis komandas vārtiem. Pārkāpts noteikums Jākapsons pret Savinu. Ja redzēsim, kurš ir diez izpildīt šo te soda metienu pret Rubens komandas vārtsargu Robertu Trepšu, jā. Trepšs stāsies vārtos uz šo te bullīti. Un Savins arī dosies tādā izpildīt. Nu, redzam šeit šo te pārkāpumu.
uzsita pa lāpstiņu. Nu ko, Savins pret Robertu Trepšu. Redzēsim, vai izdosies Savinam izvirzīt savu komandu pirmo reizi šodien vadībā. Savins pret Robertu Trepšu. Un neizdodās skaisti. Likās jau, ka tūlītās taisīs šo slaveno Zorro triku, ko esam nu redzējuši daudzās floorball spēlēs pēdējā laikā. Bet pēc tam neizdomāju tomēr taisīt šo te Zorro triku tieši Savins un atvaira Trepš, tā kā atgriežās vārtos jaunais Noks. Un neizdodas tādējādi lielvārdiešiem pirmo reizi izvirzīties vadībā. Nu šeit jau likās jā, ka tūlītās sakos, bet nu, diemžēl neizdodas. Tā kā paliek rezultāts 1-1. Nospēlēts 3,5 minūtes spēles otrajā periodā. Matisons. Un šeit izdodās tagad lielvārie tik pie bumbas. Izspēl Tūtānam. Ginko. Sāks lielvārdies jau uzbrukumu no savas aizsardzības zonas. Izspēl Tūtānam. Tūtāns spēcīgi met. Un vēl šeit sako metiens, bet tas lido jau pāri vārtiem. Izvēlējās šeit izdarīt metienu. Lielvārds sastāvā, tātad Grizāns, Ogris Vilki, tātad audzēknis, nu jā, nu vairāk kā esmu spēlētēji, tātad spēlē. Ir sākuši savus gaidus savu Ogris Vilki komandā, viens arī spēcā no šīs komandas līderiem Kārlis Stukāns, jaunais floorballs, kurš arī ir Ogris Vilki audzēknis. No Stukānam Latvijas-Igaunijas līgā šajā sezonā 9 spēlēs 6 rezultīvas piespēles. Nav viņam tātad vārtu gums vēl, tā kā esmu varbūt šodien. Matisons. Sāk Rubeni izspēl no savas aizsardzības zonas. Parts. Un bloķēt uz Rubeni sāmetienu tieši Dāvi Zēmeļa. Ginko. Dosies uz priekšu tagad lielvārdu no savas aizsardzības zonas. 5 minūtes nospēlēts. Un kļūdā šeit, un tagad Rubeni var doties uz priekšu. Un šeit Jākapsons tagad pakārt ar Rubeni noteikumus. Tad, nu jā, pieminēja tad Latvijas-Igaunijas līga. Nu, Latvijas floorball čempionāta pirmo līgu, un Rubeni tātad Lielvārdas komandā vairāk spēlētāji sākuši savus gaidus tieši, kā jau minēju, Ogris Vilki komandā, un komanda spēlē pirmajā līgā. Ar šādu nosaukumu Ogris Vilki lielvārda. Komanda spēlē Rietumu konferencē pirmajā līgā un 4. Vietā viņi ir ar 33 punktiem, 15 spēlēs 11 panāku šai tai vienībai. Pētersons sāks jaunu uzbrukumu no savas aizsardzības zonas. Piespēl šeit Zilbertam neiziet un labi spēlē Savins. Nāktīt, kad cīnās. Zilberts teica pēc bumbiņas. Petersons, bloķēts tiek Petersona metiens, labi spēlē lielvārdiešu aizsardzībā. Nu veic momenti tagad abas vienības. Redzam šo pēdējo momentu atkārtojumā. Ginko sāks jaunu uzbrukumu tagad lielvārdei. Šeit sāko piespēle. Blumfelds. Nostājās tagad lielvārdieši. Un šeit negaidīts metiens, tas ir vēl garām vārtīm. Dosies uz priekšu tagad Rubeni no savas aizsardzības zonas. Jākapsons saspēlēs tur. Rubeni savā aizsardzības zonā. Uz priekšu kocēnu Rubeni. Jā, nu pieminēja tad, ka lielvārdai lielākās uzvarsā Latvijas-Igaunijas līgā ir bijušas rezultāti plus 3. Nu, Rubenai mazāks ir bijis šis te plus. Tātad, un ar divas bijušas tikai tādas spēles, ka ir izdevies ar plus 2 uzvarēt. Un abas tieši bija pretā Igauņu vienībām, 8-6 pretā Jogevu. Un 10-8 pret Tallinas Sparta.
Nu, pārējās izdevies pie panākuma tikai ar rezultātu plus viens, bet nu, jā, minēja, nav daudz tās spēles. Un vispār ir pastāsts šo te Latvijas Igaunijas līgu. Tad nu, visas spēles bijušas tādas ar diezgan līdzvērtīgiem rezultātiem. Nu, piemēram, tādi lieli rezultāti bijuši interesanti tieši, kad Valmieras komanda spēlējusi. Ir Valmiera 9-3 pārspēja Jogavas komandu. Un Valmiera arī piekāpās Tallinas Sparta rezultātu 2-7. Bet nu, pārējās spēlēs, skatoties rezultāts bijis plusos plus 3 vai plus 2. Jā, tas par rezultātiem Latvijas Igaunijas līgā. Šeit Zilberts sāks priekš doties. Ievadīs Rubens tagad bumbiņos vēl aizsardzības zonas. Redzam šo momentu. Nāsies uz priekšu, tagad Rubens komanda. Nu, skatās abu komandu pēdējās spēles LV Forbola līgā, tad Lielvārds komanda piekāpās viesos Irlovas komandai ar rezultātu 8-11. Nespēja Lielvārdiešā noturēt trīs vārdu pārsvaru šajā spēlē divreiz pie rezultātu 6-3 un 8-5. Nu, beigās tad zaudējums. Nu, Ruben ar līdzīgu izbraukuma spēle bija pret Ķekavas komandu. Un piekāpās Rubena rezultātu 5-6 un arī tika izlaists pārsvars no Rubens komandas puses. Ruben bija vadībā pret Ķekavu 3-1 un 5-3. Nu, pašās spēles beigās Ķekaviešiem ir 3 vārdus veselās 5 minūtēs, kas ļāva Ķekavai izcīnīt uzvaru rezultātu 6-5. Nospēlēts gan 9 minūtes spēles otrajā periodā. Tuvojamies mēs tātad spēles vidum un mums pašlaik ir tikai 2 vārdus starp Kocēnu Rubenu un Lielvārdu Fatpaivu. Latvijas Igaunijas līgā. Pirms pēdējo spēli jau minēja abas komandas aizdien, tad paliks tikai pēdējā kārta. Un, nu, mēs pietuvosimies šim vēsturiskajam Final Four, tātad, kas pirmo reizi tiks aizdīts Latvijas Igaunijas līgā. Atcerēsimies šajā te Covid sezonā, 2021. Gada sezonā. Un šeit 2-1! Lielvārdas komanda izvirzās vadībā pirmo reizi šajā spēlē. Un vārtus gūst jaunais florbolists Andrijs Pavlovs. Andrijam Pavlovam tas ir trešais vārtu gūms šajā sezonā Latvijas Igaunijas līgā. Viņam tieši tikpat vārtu gūma arī ir LV Forbola līgā šajā sezonā. Bet skatāmies, kā tur viss sākās. Kļūdījās tad Rubens savā aizsardzības zonā, veidojot jaunu uzbrukumu šeit. Jā, nu neizdevās bumbiņu pieturēt, tur kā gribētos. Rubens komandas sastāvā Kārlim Bitmanim. Un to izmanto Oskars Tūtāns. Sako piespēli tad Andrijam Pavlovam, un rezultāts kļūst 2-1 par labu Lielvārdas komandai, kad nospēlēts 9 minūtes spēles otrajā periodā. Atcerēsimies tādēļ, kad vārtus guva Rubeni ļoti ātri izdevās atspēlēties Lielvārdiešiem. Kā būs tagad? Vērosim. Izspēle šeit sako no Rubens komandas puses. Šeit no vārta priekšas nesako metiens, sako piespēles aizsardzību. Saspēlējis Rubens tagad tā Lielvārds aizsardzības zonā. Cenšas ko izveidot. Bet jā, tas, ko es gribēju sākt stāstīt, kad atceramies bija šāds te Final Four 2021. Gada sezonā LV Floorball līgā, kad bija šis Kovics. Bija tātad divas ceturtdaļa fināla spēles. Un pēc tam nebija šīs ierastās pusfināla sērijas spēles, bet tātad divās dienās viss tika noskaidrots Valmierā, Vidzemes olimpiskajā centrā, kad bija tātad pusfināla viena spēle, un nākamajā dienā jau sakoja tātad bronzas spēle, un pēc tam arī zelta spēle, un jā, bija bez skatītājiem šīs te izšķirošās četras spēles. Un šeit bumbiņa ir vārtos 2-2, nu negaidīts tāds uzgājiens no brīvoļu puses. Un viņš gūst vārtus, panākot 2-2. Jā, nu tas, ko minēja tātad tikko, kad Rubena Lielvārda izdevās ātri atspēlēties pirmajā periodā, kad Rubena gūva vārtus. Nu tagad Brīvols aizgāja tādā, jāsaka, tādā brīvā formātā uz priekšu. Un ieraidīja bumbiņu vārtos. Un jāredzam no savas aizsardzības zonas tur aizgāja garām visiem Lielvārdiešiem. Nu un jā, mazliet tur arī patraucēja vārtu priekšā. Tātad
Lielvārdas komandas sastāvā tur aizsargs. Neredzēja īsti Hārkliņš varbūt šo te metienu, bet rezultāts ir 2-2. Tā kā atkal jau mums ir nešķirt šajā spēlē, tikko vēl bija 1-1, un tagad izdodās Kocēnu Rubenei izlīdzināt spēles rezultātu. Tā kā nu jāmēģina atkal kādai no komandai mēģināt izvirzīties vadībā šajā te spēlē. Nosies uz priekšu tagad Lielvārds Florbos negaidīts metiens atvēra to. Jānis Jāzebs Grizāns izdarīja šo metienu. Jaunais Florbos un te vēl iespēja bija palvam. Tagad jau uz priekšu dodas Matisons. Apturēts teikt Matisona uzbrukums. Matisons. Spēlēs aizsardzību, iziet šī piespēles aizsardzību. Šeit nu mazliet sasteikti. Šeit piespēle no Rubens komandas puses. Zēmelim neizdevās tur atdot. Jā, nu vienā minūte un 13 sekundes Lielvārdi bija vadībā. Kā nu jāmaina atkal Lielvārdiešam izdarzīties vadībā. Jā, nu skatāmies no tabulas puses, ja Rubens šodien tiek pie 3 punktiem. Viņiem tādēļ ir 18 punkti. Nu jo Lielvārdi, tad Lielvārdi ir 16 punkti. Ja tā skatās matemātiski, tur, nu, var vēl visas komandas kā iekļūt, bet nu, tad tur Jelgavai jāspēj ar lielu rezultātu pēdējā spēlē uzvarēt. Ir tātad Lielvārdieši, es domāju, Lielvārdi to negribēs pieļaut, it kā jā, ir spēle Jelgavai savam skatītāju priekšā. Bet tāpat tās noteikti Lielvārdieši varētu aizbraukt uz šo spēli labāka sastāvā. Protams, arī skatīsies, kā būs ar to sastāvu, cik daudz spēlē būs atgūšies no savainojuma un šīm te slimībām. Kā jā, tur ar daudz, kas var izšķirties. 8 minūtes jāspēlē. Redzam šo te pēdējo momentu no Lielvārdas komandas puses. Neizdevās tur skriet uz priekšu. Tika apturēts šis metiens, labi tur nospēlē Ingarsā Matisons. Zilberts. Avots spēlē Zilbertam. Izdev Pētersonam. Labi nostājās Rubens šobrīd izspēlēja. Un šeit aktīvi cīņu laukuma apmalē. Tiek apturēts uzbrukums. Sāks jaunu uzbrukumu tagad Juris Zilberts no savas aizsardzības zonas. 7,5 minūtes jāspēlē vēl spēles otrajā periodā. Gan viena, gan otra komanda ir bijusi vadībā šodien. Vienmēr atcerēsimies arī divas sezonas atpakaļ, kad abas komandas tikās tātad pusfinālā. Jā, tas bija pusfināls tātad Latvijas Floorball čempionāta Elvi Floorball līgā. Un arī tur līdz 7. spēlē pat aizgāja šī sērijas par abām komandām gan Lielvārdē, gan Kocēnos bija ļoti rezultīvas spēles. Nu un beigās tātad jā, izdevās Rubenei tik te uzvaras, pēc tam spēlēt finālā, kur gan piekāpās Kocēnu Rubens Sēsu Lekrīgas komandai ar 4-5, un tāpat arī Lielvārds spēlē pa bronzu, piekāpās Talsu komandai 12-5. Nu, bet tā sērija, nu, viņa bija tiešām lieliski, ja, piemēram, Lekrīgas tajā sezonā pusfinālā uzvarēja Talsu rezultātu 4-0. Nu, tur Rubene ar Lielvārdu sitās līdz pēdējai spēlē, kur 4-3 beigās Rubene, tā teikt, Game 7, jeb 7. Spēlē uzvarēja Lielvārdas komandu. Kā vienmēr starp šīm abām komandām ir bijušas ļoti līdzvērtīgas spēles. Un šeit redzam momentu, tika bloķēts tas labi nospēl Lielvārdas komandu aizsardzībā. Un noraidījums fiksēts, jā, tagad Lielvārdas komandas pusē. Tā kā pirmais skatiskais vairākums mums šajā spēlē, un pie tā tiek Kocēnu Rubene. Tā kā, nu, labi iespēja Rubenei otro reizi mēģināt izvirzīties vadībā šajā spēlē, kāpēc ne? Nostājās Rubene tagad vairākumu izspēlē. Armand Savins ar nopelnījis noraidījumu Lielvārdas komandā. Nu, iespēja Rubenei izvirzīties vadībā. Pārts saspēlēs par Matisonu. Un tāpēc nepareizi citiem Savins noraidīts ir.
6 minūtes tā vēl jāspēlē spēle savā otrajā periodā. Ļoti ātri jāskar Ričīta spēle. Nav daudz mums vēl pauzes bijušas. 4 vārtu gūmi, tagad arī viens norēdījums. Bet jā, jau atgādina tie, kas tagad pieslēgušies pēc šīs spēles. Noteikti atstājiet ieslēgt TV4 kanālu, jo Latvija-Somija tagad pasaules ar čempionāta kvalifikācijas šī fināla spēle. Kas nu tā jāskan neko neizšķir, bet vienkārši šī te, kā saka, goda lieta, ka mājas uzdevēt turnīru atcerēsimies pirms diviem gadiem. Maijā Kocēnos arī tik šāds fināls aizdīts un Soma bija pārāka rezultāti 5-4. Bet tagad Ingars Matisons izvirza vadībā Kocēnu Rubeni un panāk 3-2 par labu savai komandai. Tādējādi izmantot šis te skaitliskais vairākums tagad Kocēnu Rubenis komandai. 13. Vārtu gūmums Latvijas-Igaunijas līgā, tas ir Matisonam 26. Punkts. Nu, ļoti pacietīgi skaisti nospēlē. Šeit Rubenis komanda. Zem sākumā bloķēts pārtam metiens, bet tad Dābs Zemels ļoti skaisti diagonāli tur atdot Matisonam. Un rezultāts kļūst 3-2. Zemelim 15. Rezultīvā piespēle tad Latvijas-Igaunijas līgā 19. Punkts. 3-2 Rubeni vadībā. 5,5 minūtes vēl jāspēlē. Nu jā, mēs lielvārdēji atspēlēties vēl šajā periodā, kas, manuprāt, būtu ļoti interesanti no intrigas viedokļa, tīpaši mums tātad uz trešo spēles periodu. Saspēlēs tā Kocēnu Rubeni no savas aizsardzības zonas. Dosies uz priekšu. Petersons. Veidot tur saspēli, tad ir Bitmani. Bitmanis Petersonam. Kogels. Lēnā pacietīgi saspēlēs Kocēnu Rubeni. Tātad Elite Floorball līgā nākošu sestdienu ļoti interesanta situācija, jo 5 spēles un visas 5 sāksies vienā laikā, tātad 16:00 vakarā. Un tas tā no intrigas viedokļa, lai kādu komandu saprastu, ka, nu, ja ir iespēja vēl tikt play-offā, bet kas ir interesanti, ka visas komandas nodrošinās vietu play-offā, bet, nu, to situācija vieta tabulā un, protams, arī plānojot. Nu, nekad nevarēja izināt, ka varbūt būs cīņa starp 7. Līdz 9. Vietu un, kad, nu, divas viena var netikt, tā kā, nu, tas arī saprotams tādu no organizatoriskā viedokļa. Bet te labs Urbende komandas bija uzbrukums tādā uz lielvārds vārtiem. Sako spēcīgs metiens garām vārtiem. Četras ar pus minūtes jāspēlē otrajā periodā. Rubeni izspēlē pie lielvārds vārtiem. Zilberts. Urbanai noteikti apmierinātu šāds rezultāts. Ejot pārtraukumā, bet nu, plus 2 arī noteikti viņi grib panākt. Tas vēl labāk izskatītos. Blumfelds. Sagot ar piespēli Grizānam. Grizāns ar Ginkosa spēlēs no savas aizsardzības zonas. Nu jāmeklē lielvārdiešiem veidi, kā izlīdzināt spēles rezultātu. Šeit iziet piespēle. Andrijs Pavlovs jaunais floorballists. Un šeit pārkāpums fiksēts. Kā varēs izspēlēt šeit Rubeni no savas aizsardzības zonas. Redzam šo momentu. Pārkāp Grizjānsā noteikums pret pieredzējušo Juri Zilbertu. Zemelis. Un šeit neiziet piespēle, var dodies uz priekšu, tiek lielvārds komanda. Tūtāns. Tūtāns neiziet šī piespēle, kā gribētos. Vārds teikt uz priekšu, Bitmars spēcīgi šeit. Ingars Matisons varēja gūt savus otros vārtus. Tas viņam neizdodās. Kas par momentu šeit bija Rubens komandai? Ļoti labi aizdegāju uz priekšu. Šeit Bitmans sakoja piespēlu Matisonu, bet Matisons spēcīgi garām met vārtiem.
Un vēlreiz kļūdās šeit. Bloķēts šeit zemeļa metiens. Un atrastāv cik da bumbiņu. Cīnās treiz lielvārds vārtiem. Sako piespēles aizsardzību Bitmanīm. Lielvārdi Rubeni tagad dodas spriekš, nostājas lielvārds aizsardzības zonā. Matisons. Izdodās šeit Rubenē noturēt bumbiņu. Ar dodējuši spriekš uz aizsardzības zonas. 2 minūtes paliek to spēlēt, tad vēl spēles otrajā periodā. Un šeit pārkāpums fiksēts. Pārkāpums ir noteikumus. Lielvārdi spēlēt aizsardzībā. Kā varēs ievadīt bumbiņu spēlē šeit. Redzam šeit pārkāp pret Partu noteikumus. Māris Parts Rubens komandas sastāvā. Ja Partum šajā sezonā Latvijas-Igaunijas līgā 6 vārtu gūmi. Viņš ir sastais rezultīvākais spēlētājs Latvijas-Igaunijas līgā. Un šeit lielvārdieši tagad var dodies uz priekšu. Šeit iziet šī piespēle, bet neizdodas kā gribētos tur. To Lūvam, un šeit pārkārt tagad noteikums augst pacelts nūju tur jaunajam lobolistam Pavlam, to norāda arī spēles tiesnesis. Nav lielvārdējuši apmierināti ar šo tiesnešu lēmumu. Redzam šo te momentu. Jā, nu ļoti visam situācija. Kā varētu dodies priekš tagad Rubeni no savas aizsardzības zonas, Zilberts. Kļūtās un tūtāns izdara metienu, atvērt to knoks. Jā, nocerēs, mēs ļoti līdzīgā situācijā guva tātad savus otros vārtus lielvārdieši, izcēlās Andrijs Pavlovs, bet tagad labs moments un bumbiņi ir vārtos! 4-2 panākā Rubene šajā spēlē. Un vārdus gūst Ārtis Matijs Fogels. Fogelam otrais vārtu gūms šajā spēlē, trešais rezultātes punkts. Kā jaunie floorballs šodien izceļās ar vārtu gūmiem, un tas arī tas, ko atzīmēja abu komandu treneri, ka, nu, jā, lielvārdē tā situācija, ka nav vairāk tātad spēlētājs sastāv jau ir savainot, bet nu arī liela Rubenē šis iztrūkums, ka divi no floorballistiem ir ar izlase Latvijas. Nu, un tagad arī tas redzams ir, ka gūst vārtus jaunais Fogels 7. Gadā dzimušais spēlētājs, kurš šo zonu vēl paralēli spēlē U18 vīriešu virslīgā. Arī vīriešu pirmajā līgā, tā kā nu daudzās šo komandās spēlē Rubenes. Šis jaunais spēlētājs, bet Rubenē izdodas pirmo reizi divu vārdu pārsvaru šajā spēlē izveidot. Un lielvārdē tas paliek vēl sarežģītāks uzdevums, tīpaši šī ir Latvijas-Igaunijas līga, kur vienmēr šajā rezultāta ir ļoti līdzvērtīga. Tagad jau lielvārds saspēlēs Rubenes aizsardzības zonā. Savins ar bumbiņu. Sāks veidot jaunu uzbrukumu lielvārdieši. Pēdējā minūte sāksies tagad lielvārdes sporta centrā šajā te Latvijas-Igaunijas līgas spēlē. Nostājās lielvārdieši. Savins, negaidīts Savina metiens, redz visu knoks un atvaira. Un šeit Jēkabsons ļoti aktīvi cenš visiem izlausties cauri. Aptur viņu tur lielvārdieši. Nu, jāsteidz uz priekšu lielvārdes komandai. Šeit iziet piespēle Savins, labi bija domāts, bet tur neizdevās aizsniegties, kā gribētos šeit. Lielvārdes komandas sastāvā šajā momentā. Tagad Renāram Hugo Bļasam, arī viens no jaunajiem floorballistiem. Redzam šo momentu atkal. Nu, skaists Savins radot piespēli neskatoties. Pusminūte paliek spēles otrajā periodā, ko spēlēt. Ja pirmais periods noslēdzās mums 1-1, nu, tad šajā periodā rezultāts ir 3-1 par labu Rubenes komandai. Nu, dosies vēl pēdējā uzbrukumā. Rubenes spēles otrajā periodā mēģinās ko izveidot. Bet, ja nē, nu, tad tas viss būs jāatstāj uz spēles trešo periodu. Būs jāatrod komandas galvenajam treneram Kasparam Krēmenim īstie vārdi, kā tad atvērt vēl Laura Gnoka vārtus. Divreiz tas jau ir izdevies. Pēdējās sekundes vai sakos vēl pēdējais metiens. Tā arī notiek un visu redz Snoks un atvaira. Met tālāk bumbiņu. Un skan sirēna, kas nozīmē, ka otrais periods noslēdzas šeit no Lielvārdes sporta centra starp Rubeni un Lielvārdi Latvijas-Igaunijas līgā. Tagad dodamies pārtraukumā un tiekamies jau uz spēles trešo periodu. Kas te tik labi smaržo? Eli, vai tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās
Inču kalna kupinātas svistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no LV. LV par savējiem. Kura bija tava labākā komanda, tava ideālā komanda, tavākā, nu, ko tu tā, veidoji? Kura tā bija? Nē, nu bija divas komandas. Viena bija, nu, ko es lielāko kaifu dabūju, tas bija ar, tad, kad bija Fergusons ar Timons, jā, Timons un Šneps un bija Bagātskas un Štelmachers. Un es to pateikšu tā, nu toreiz... Toreiz mums ļoti, nu, toreiz es varbūt bišķi, nu, mēs ar Reālu kodam, mēs zinājām Obradoviču Madrides, Reālu Madridē. Mm-hmm. Un mēs Rīgā, es Pilna es izdarīju, sporta pils es toreiz. Es izdarīju kļūdu toreiz, ka paklausīju, nezinu, ko paklausīju, Bagijs tas čīkstētājs vienmēr ir bijis. Nu, tu tas Timons tur vakar bija kaut kur bārā, un viņš nevarēs to ar lausku nosekt. Čipa, viņš dod āzacim, ja? Nu, vai kaut kā tā. Jā, mēs iedēju āzacim, un tas tā kā iespēlējās, viņš tur pilna maisa samet mums iekšā, un mēs Rīgā zaudējām virs 10 punktiem. Un tas arī izšķīrās, bet tur mēs parādījām tālāk pārgājus uz to, un mēs tur ļoti labi basket, nu, piemēram, 15 tāds priekšā viņam, Madride. Mm. Tā kā tā bija, nu, tur bija tā, tur bija spēlētājs Timons, ar kurš varēja spēlēt no 1 līdz 5. Es viņu liku gan pirmo numuru, gan piekto. Tu iedomājies, vēl tādu. O 5 ar viņš varēja? Jā, nu es sapratu, un tā bija tā mana ideālā komanda, kad man bija tāda spēlētāja, ko es varēju, kā es varēju. Un tad es tur jaunos varēju iemest iekšā, un viņi tur nemaisīja. Sandis jau toreiz arī ienāca laikam, jā? Visus tā spēlē, visus pa skolu. Mm-hmm. Tā kā otra komanda bija, bet par trīs komandas. Otra komanda bija tā 99. Gadā Holden, kurā mēs ar Žalgiri, nu Žalgiris bija Eurolīgas čempions, mēs trīsreiz ar Žalgiri spēlējām, trīsreiz divu punktu zaudējām. Trīsreiz, mm-hmm. vienreiz Emirātos, vienreiz Baltijas finālā un vienreiz regulārā čempionātā, regulārā. Nikolas ar toreiz jau bija, nē, Nikolas nebija, tad bija toreiz bija Holdens un Štrams bija. Štrums vai kā viņš? Šturms. Bija? Šturms bija, jā, Šturms bija. No tiem nebija man tur Helmans bija, okay. nebija toreiz, ja. Toreiz bija ļoti laba komanda, mēs arī, nu, baig labi spēlējām finālā Baltijas, tajā neblādu, nu, divu atzu zaudējām, un bija pēdējais metiens mums. Mm. Tā kā bija, tā bija laba tāda, nu, no tāda sportiskā viedokļa bija. No, un trešā? Un trešā komanda bija tad, jau pašās beigās bija Askonto jau bija. Tad bija Askonto, kad 2003. Gadā bija visi latvieši, Ostlers ar Wilson, bija sezonas sākumā, nu, mēs baigi labo basketbolu spēlēm, nu, baigi, nu, un tad visi 10 vai 12 bija visi latvieši. Mm. Biedriņš vēl bija jauns, 16 gadīgs. Jā, jā, jā. Visi tur Blums, Janičenoks, Valter, Vīto, un tur visi bija, Jakovičs. Un pēc tam visi izbrauc nē, pēc. Nē, visi tad beidzās, jā, tos konto. Un tā bija tāda, nu, virsotne, ka tu ar visu savus audzēkiņus var savākt, visu savus apkārt,
un viņi vienā tā komandā, un toreiz tur Ventspilī bija par 3-4 ārzemniekiem un tā, vai cik tur. Nu, visiem bija, kā teikt, un man, un tie bija nākošie, kas to Latvijas izlases veidoja. Un tie bija tādi trīs labas komandas, nu, ar kuriem bija ļoti interesanti strādāt. Mm-hmm. Tā kā es biju, nu, tie laiki bija labi laikā kā kluba treneri. Vējš tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas siers ir no Francijas. Tur arī ir Elvī. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvī. Elvī par savējiem. Esam atpakaļ jūsu spēles trešo periodu, spēlēja starpā Lielvērta Fatpēpa un Kocēna Rubenē, Latvijas-Igaunijas līga. Pēc diviem periodiem rezultāts ir 4-2, Rubenē ir vadībā, tad divu vārtu pārsvars. Nu, kā tad viss sākās spēles otrajā periodā? Vispirms tātad pret Armanu Savinu, tur pārkāp Jēkabsons noteikumus. Un Savinam bija iespēja gūt tā bullī, tātad panākt tā 2-1 par labu savai komandai. Bet tā ļoti labi atvērīja šo metienu Roberts Trepš, tātad, kurš stājās vārtos tikai uz šo te bullīti. Bet dažas minūtes vēlāk izdevās Lielvārdai pirmo reizi izrazīties vadībā šajā spēlē, kad Andrijs Pavlovs pēc Oskara Tūtāna piespēles panāca 2-1 pār labu Lielvārdu Fatpipe komandai. Šeit redzam kļūdījās Rubena aizsardzībā un skaists metiens Pavlova izpildījumā. Bet tā tikai minūte un 14 sekundes bija vadībā Lielvārdieši. Kas skaistā Petersburgumā no savas aizsardzības zonas devās Rubenes komanda. Un Mārcis Brīvuls pats no savas aizsardzības zonas, tā teikt, izlauzās un guva vārtus, panākot 2-2. Un tad tika pie iespējas spēlēt skaitliskajā vairākumā Kocēna Rubene. Armands Savins par nepreiz sitienu nopelnīja noraidījumu. Un Dāvis Zemās skaistu diagonāli atdeva komandas rezultīvākajam spēlētājam Ingaram Matisonam, kurš tika pie savu 20. Punkta Latvijas-Igaunijas līgā. Bet tā pusotru minūtu līdz perioda beigām Fogels guva vārtus pēc Jūra Zilberta piespēles, panākot 4-2. Tādējādi, jā, divu vārtu pārsvars Rubenei pēc diviem periodiem. Kā jau minēja, tad Rubenei Latvijas-Igaunijas līgā divas lielākās uzvaras, ja tā skatās, ir ar divu vārtu pārsvaru. Kā būs tagad pēdējās 20 minūtēs, skatīsimies, vai Lielvārdei izdosies izlīdzināt spēles rezultātu. Tas vēl priekšā 20 minūtes. Metienu skaits kopumā otrajā periodā saskaitīts par labu Lielvārdiešiem 8-7. Tā kā nu pavisam neveiksmīgs otrais periods Lielvārdas komandas vārtsargam tādad kārkliņam. Bet kopumā metieni par labu ir Rubenei 16-14. Tā kā jāvērosim, kas tad notiksies viss šajā te periodā. Latvijas-Igaunijas līgas spēlē starp Lielvārdu Rubenu atgādina, tad pēc šīs spēles palika pie saviem ekrāniem. Floorball saldai sēdiens, pasaules čempionāta kvalifikācijas fināls starp Latviju un Somiju. Kas zina, vai izdosies, tātad Latvijai pirmoreiz vēsturē uzvarēt Somijas izlasi. Jau teica, tātad, ka pirms diviem gadiem kvalifikācijas arī šādā te finālā Latvija piekāpās Somijai rezultātu 3-5, diezgan līdzvērtīga spēle bija. Kā šodien ar šis fināls jau stāstīts transācijas sākumā, ka apjautājos arī ar komandas galveniem treneriem, ko tad viņi prognozē par šo spēli. Rubens Kolmens galvenais treneris Jēkabsons teica, ka rezultāts būs tādā 5-3, kā tas bija pirms
diviem gadiem par labu somiem. Nu, Kreimans gan uzsver, ka rezultāts varētu būt lielāks, ka somiem varētu izcīnīt skaistu uzvaru pārliecinošu. Kā būs, skatīsimies, bet nu, mums atlicis noskaidrot, kas tad šodien šeit izcīnīs uzvaru Lielvārdu sporta centrā. Un šeit labi iespēja lielvārdiešiem metiens lido garām vārtiem. Lielvārds saglabā bumbiņu. Tā nu, tāda Latvija jau ir kvalificējusies pasaules čempionātam šim te. Vēl rītdien citas komandas vēl noskaidros savu vietu, kas tad varētu kvalificēties. Bet te tagad Ruben dodas priekšu, labi atvēra metienu Kārkliņš. Piemēram, šo Norvēģiju un Slovākiju tika pie uzvarām. Nu, tur vēl būs jānoskaidro, kas tad pret ko spēlēs. Tā teikt, aiziet šīs izšķirošās spēles, kas šodien arī Vācija un Igaunija kvalificējās pasaules čempionātam. Vācieši tātad uzvarēja Franciju. Igaunija pārspēja tātad Īslandi. Nu, un tur vēl tātad spēles. Nu, visticamāk, jo šodien spēlē vēl Čehija un Polija. Tā Čehi visticamāk tiks pie uzvaras pret Poļiem. Un Polija spēlēs pret Spāniju un savukārt Norvēģija pret Ungāriju, lai noskaidrotu šo izšķirošo vietu. Nu, šodien viena spēle noslēgusies vēl citā tātad Dānija pārspēja beigās Itālija 5-4. Teicu par šo spēli, ka Itālija nekvalificēsies pasaules čempionātam. Man personīgi šis ļoti žēl, jo nu, pats pusgada pagājušā sezonā spēlēja Itālijas tātad augstākajā līgā. Tur vairāk spēlētāji man zināmi tātad no šeit Itālijas čempionāta. Manuprāt, tas pavisam būtu forši, ja man Latvija tiktu pēkšņi šajā te kvalifikācijas spēlē pret Itāliju. Šajā astoņfinālā spēlēt un tas, ka nu, tu zini šos spēlētājus, es kopā spēlēju stadionā pusgadu vienā komandā pret viņiem, bet nu, kas zina, varbūt citā čempionātā izdosies tvaļiem kvalificēties. Galvenais, ka Latvija ir kvalificējusies un šajā spēlē pašlaik nospēlē 2,5 minūtes starp Lielvārdu un Rubeni. Rubeni sāks jaunu uzbrukumu no savas aizsardzības zonas. Un Blumiņš šeit pienākas Lielvārdas komandai. Pārkārt noteikums par pocēnieši. Redzam šo momentu atkārtojumā. Nu, atstāja, jā, tātad tur no Rubens komandas spēlētāja Dūmiņa, Bumbiņa. Nostājās tagad tā Lielvārdieši izspēlē. Man jau minēja Lielvārdē pēdējā spēlē LV Floorball līgā būs pret tā Talsa komandu. Nākošu sestdienu šeit, savukārt Rubene tiksies ar Bauskas floorbolistiem. Nu, savukārt Latvijas Igaunijas līgā pēdējo spēli, tad Kocēnu Rubene aizvadīs mājās pret Cēsu Leknings 7. februārī, tas ir jau pēc 4 dienām. Nu, savukārt Lielvārdei izbraukums 11. februārī, kas tātad ir nākošu svētdienu pretā Jogevas SK Tahe Olivia komandu. Četras minūtes nospēlētas spēles trešajā periodā. Mierīgi iesācies šis periods. Nav bijuši tādi uzbrukumi īstam ne uz vieniem, ne otriem vārtiem. Aktīva cīņa laukuma apmalē. Nu, var veikt nomaiņu tagad abas vienības. Tā nu par Latvijas-Igaunijas līgas vēl nav zināms, ka varētu cēstīt šis te finālā foru turnīrs. Nu, savukārt LV Floorball līgā ceturtdaļa fināli sāksies tātad pēc trīs nedēļām. Tātad komandām būs divi nedēļa pauze. Un februāra pēdējā nedēļā paredzēts pirmā ceturtdaļa fināla spēles LV Floorball līgā. Un tad jau līdz martam. Aprīlī vēl tiks pēdējās pusfināla spēles, nu, ja būs tādas nepieciešamas. Un tad jau, kā zinām, ir šobrīd ierakstīts arī kalendārā 13. aprīlis. Šis te super fināls, nu, visticamāk arī tiks kā katru gadu jau pēdējās gados. Arēnā Rīga tas aizvadīts un arī, visticamāk, redzēsim mēs četras spēles. Šo vīriešu pirmās līgas superfināla, ka tiksies nu, tieši A grupas komandas, kurām ir iespēja kvalificēties pēc tam uz LV Floorball līgu šo cīņu. Un tur starp pretendentēm ir Valkas, Kuldīgas, Grobiņas arī. Nu, jāskaliepājas, kurš varētu būt viena no pretendentiem uz spēlēšanu. Kas zina,
kas tad tiksies. Nu, protams, vēl Latvijas Elite Floorball līgas sieviešu fināls arī arēnā Rīga. Šozon tātad četras komandas spēlē Elite Floorball līgās sievietēm šajā Latvijas Igaunijasā sieviešu līgā ar sešas komandas, tur bez tātad ierastēm Rubene, NND, Lekvings un FK Ķekavas komandām. Vēl spēlē tātad arī Tallinas Sparta un Tartu komanda, bet kamēr es to stāstu, Kocs Andrubenē būs iespēja spēlēt otro reizi šajā spēlē skaitliskajā vairākumā. Pirmo vairākumu izdevās tā realizēt tātad Ingram Matisonam pēc Dāvi Zēmeļa piespēles. Vajadzēja tikai minūti Rubenē, lai izmantotu šo vairākumu. Kā būs šajā vairākumā, skatīsimies arī nomināli tad pirmā maiņa Kocam Rubenei. Nu, var veidot saspēli šobrīd kocēnieši. Lielvārds aizsardzības zonā. Neapmierināts tur Lielvārds komandas galvenais treneris Kaspars Kreimans. Tiesnešu lēmumu, kāpēc netika fiksēts šeit sots. Nu, Lielvārdieši tagad iet būs bumbiņu, var dodies uz priekšu, bet diezgan pašaizliedzīgi tur Jākapsons spēlēja. Bumbiņu atkal pie Rubenes, var nostāties. 50 sekundes aizdīt sev vairākumā. Nostājās Rubeni tagad. Lielvārds aizsardzības zonā šeit spēcīgs metiens Matisona izpildījumā. Tas lido pāri vārtiem. Nu, skaisti tur atrada Matisonu, tik atdod šī piespēle. Ieraudzīja viņu tur aizsargs. Un garām mēc, nu bumiņas smak lidotu vārtos, neizdotos kārkliņam pārvietoties šajā momentā. Minūte vēl paliek, šo līdz aktīvi tur cīnās Lielvārdieši. Nu un šeit, nu sasteigta piespēle un... Un lūkā sešlaugas spēlētāji fiksēti, izstās jā, Kocēn Rubenes komandai. Un spēle turpināsies mums 4-4, norāda spēles tiesnesis. Neapmierināti paši Kocēn Rubenes tātad par šo tā situāciju. Stāsts Kingera Matisona, jā, būs jādodas noreidīt to soliņu. Ieraudzīja viens līgāņu tiesnešiem šo. Tikai jā, spēle mums turpināsies formātā tagad. 4-4 redzam Dāvis Zemels, tā dodas noreidīt to soliņu. Komandas kapteinis Matisons ar tiesnešiem veids pārunas par šo situāciju. Pats īsti neredzēja, vai tiešām bija Rubenais sešu laukums spēlētētajā mirklī. Bet, nu, kā zinām, tiesneši vienmēr visu redz labāk un acīgāk. Jā, formāts 4-4. Minūte. Redzēsim, vai izdosies kādai komandai šādā formātā gūt vārtus. Atgūs bumbiņu Rubene. Var dodies uz priekšu šeit Petersons un kārtiņš atvaira. Petersons aizsniedzās pēdējā brīdī izdarīja metienu. Pusminūte vēl šādā formātā. Un tad minūte Lielvārdei būs skatiskais vairākums. Nu, noteikti jāsaka, tas ir ļoti nepieciešams Lielvārdiešiem. Tas viņiem būs pirmais skatiskais pārsvars šajā spēlē, vismaz uz minūti. Iepriekš neizdevās nopelnīt skatisko vairākumu šajā spēlē. Un iespēja tā teikt atgūt vienus vārtus. Sapazināt rezultātu starpību līdz vieniem vārtiem. Pēdējās sekundes. Tuļķu atgriezīsies Lielvārdes komandas sastāvā. Blumfelds atpakaļ. Jā, tagad Lielvārdei skaitliskais vairākums un Lielvārdiešiem netomēr izdodas. Jā, Blumfelds pats, kurš atgriezās, ļaus nosāties savai komandai. Skaitliskajā vairākuma izspēlē 50 sekundes paliek Lielvārdiešiem, ko spēlēt vairākumā. Blumfelds saspēlēs Savinu. Savins. Jākapsons. Jākapsons spēlē tur Savinam uz aizsardzību. Pusminūte paliek šeit viltīgi centās. Būs jāsāk Blumfeldam jauns uzbrukums no savas aizsardzības zonas. Piespēle Savinam. Savins. Jākapsons. Pārkāpums šeit fiksēts no Kocēn Rubenes komandas. 22 sekundes paliek Lielvārdiešiem skaitliskajā vairākumā. Tā 7 minūtes vēl jāspēlē. Savins. Skaista piespēle, bet Ginko neizdodās šeit precīzs metiens. Paliek bumiņu Lielvārdiešiem, pēdējās 6 sekundes izdarīts metiens. Knoks visur redz un atvair. Paliek bumiņu pie Lielvārdiešiem. Ginko! Ginko sako šeit piespēle. Labi spēlē šeit Rubena aizsardzībā un Rubena jau dodas uz priekšu. Tādēļ izdodas arī Kocēnu komandai izturēt šo skatlisko mazākumu. Un formāts mums atkal ir 5-5.
no cieša piespieda lielvārdiešu Rubens spēlētājs pie saviem vārtiem, bet nesakoja precīzi metiens. 8 minūtes tur būs nospēlētas spēles trešajā periodā. Nu, jāmēģina lielvārdiešiem atgūt divu vārdu. Šī bija ļoti laba iespēja tiešām šajā spēlē to izdarīt. Tās, diemžēl, neizdevās. Matisons. Pavlovs. Blumfelds. Un garām vārtiem vēlreiz neizdodās šeit. Jau Grizāns tika pie metiena. Labi, Blumfelds izlauzās cauri pretspēlētājiem. Zilberts. Nostājās Kocēna Rubena tagad. Izspēlēja. Piespēl Zēmelim. Pārts. Nostājās Kocēna komanda tagad. Cenīsies izspēlēt. Siliņš. Piespēl Zilbertam. Pārts. Zilberts. Pārciedīgi saspēlēs Kocēna Rubena komanda. Un šeit iziet šī piespēle. Zilberts. Labi, Zilberts spēlē. Spēlē. Un šeit metiens atvaira to Knoks. Labi iespēja šeit bija gūt vārds lielvārds floorbolistiem. Dosies uz priekšu ir Kocēna Rubens komanda, Petersons. Petersons individuāli spēlē un tiek apturēts šeit. Sagabā bumiņu Kocēna Rubena un iziet tā tagad ārā. Un Lukā. Sešu laukumu spēlētāji tad dāvu lielvārdiešiem. Kā jau maina tagad pret sešu laukumu spēlētāju Kārkliņu. Lielvārdas komanda. Kā jau minēju, nav izdevies spēlēt tā pilnas 2 minūtes vairākumā. Bija tikai minūte vienā no šiem pēdējiem brīžiem. Bet tagad tukši vārti un jāsteic Kārkliņam atpakaļ. Redzams slīd Kārkliņš. Kā ir atgriezies atpakaļ vārtos. Nu, kas zina, tagad visticamāk redzēsim pēdējās 10 minūtes, ka lielvārds spēlēs ar bumbiņu. Mainīsies tātad Kārkliņš pret 6. laukuma spēlētāju. Un tā arī tagad atkal notiek 6. laukuma spēlētāju mainiekiem. Blumfelds. Izspēl Savinām. Jākapsons. Nostājās lielvārdieši. Ginko, spēcīgs metiens atvērt to Knoks. Jā, Knokam vairāk metienu šajā spēlē. Atkal Kārkliņam jāsēc atgriezties vārtos. 9 minūtes paliek to spēlēt vēl spēles trešajā periodā. Zilberts aktīvi tur cīnās ar Savinu. Nu, redzam šeit vienu no pēdējiem momentiem. Savinu cīņu ar Juri Zilbertu. Savins. Savins pats dodas priekšu. Individuāli cenšas apspēlēt, tas viņam neizdodas. Ar bumbiņu jau Kocēna Rubena. Vitmanis sāks jaunu uzbrukumu, tad veido no savas aizsardzības zonas. Un izspēlēs tagad Kocēna Rubena no savas aizsardzības zonas. Saspēlēt ar Matisonu. Matisons. Kļūdās Matisons labi iespēlē lielvārdēm metienas ar garām vārtiem. Izpildīja jau to metienu šeit. Renārs Hugo Bļas. 8 minūtes vēl paliek spēlēt. Šeit tiesneši silpa fiksēta. Pārkārtība noteikumi sākās no Rubenas komandas. Redzam šo momentu atkārtojumā. Jā, pārkāp šeit noteikums Gustavs Siliņš tur. Šeit tā Oskara Tūtānu.
Nostājās Lielvārdi, šobrīd Kārkliņš vēl paliek vārtos. Un labi, ka paliek, jo šeit tagad jau Ruben atguva bumbiņu. Un Kazimis smagi Matisons būtu metis tukšos vārtos. Un līdzēja šeit bumbiņu ārā tagad no spēles. 8 minūtes paliek, rezultāts nav šajā periodā tādā mainījies. Cerēsimies tātad spēles otrajā periodā ap 9 minūti, kad būtu pirmie vārti tikai. Nu šeit jau tātad no spēles 12 minūtes. Ļoti līdzvērtīga spēle jāsaka, kā visās Latvijas Igaunijas līgas spēlēs. Un izspēlē šeit tagad Lielvārdi pie Rubens vārtiem izspēle. Veido saspēle Lielvārdieši. Sāko šeit piespēle Blumfeldam. Blumfelds. Blumfelds neskrodies izdara metienu. Sido garām vārtiem. 7,5 minūtes jāspēlē. Zilberts sāks jaunu uzbrukumu. Petersons. Un šeit tiek jau Ruben Lielvārds aizsardzības zonā. Neskot kā metiens un te pāri vārtiem met Jākapsons. Jākapsons bija tieši tas, kas gūp pirmos vārtus Lielvārdiešiem šajā spēlē, kad viņš panāca 1-1. Un tagad bumbu Kocēna komanda gosies uz priekšu. Redzam šo te Jākapsona momentu atkārtojumā. Zilberts. Zilberts dodas uz priekšu. Neiziet šī piespēle. Un saglabā bumiņu Jākapsons. Piespēle Savinam. Savins. Sakot, piespēle stūri. Garām vārtiem spēcīgi met šeit Rudzīts. Jākapsons. Garām vārtiem šeit met Lielvārdieši. Un šeit tagad neiziet piespēle. 6,5 minūtes bumiņu Lielvārdiešiem. Redzam, pēdējos momentos nav jau vairs mainījies Kārkliņš pret sasto laukumu spēlētāju. Divi tādi momenti bija ap spēles 9 un 10 minūti. Tagad Kārkliņš paliek vārtos. Tā 6 minūtes vēl jāspēlē. Līdz spēles 3. Perioda beigām. Zilberts saspēlēs tad riba no savas aizsardzības zonas. Zilberts spēlēt uz aizsardzību. Brīvulim. Brīvulis. Un šeit neizdodas. Es to tagad metiens izdarīts atvairu to Lauris Knoks. Var dodies uz priekšu šeit Ruben, tagad iziet piespēle Jākapsons uz tukšiem vārtiem, bet Jūris Zilberts nemet. Nu ļoti skaisti izspēlē Rubens komandu, bet saglabā bumiņu Rubens komandu šeit pieliek priekšā nūju. Viens no Lielvārdiešiem tādējādi neiet šeit bumiņa. Tieši vārtu Rami. Nu labs moments šeit Rubenē pēc ilgāka laika spēles 3. Periodā. Nu pie rezultāta 5-2 šeit Jūris Zilberts būtu metis vārtos. Lielvārdi uzmanis būtu pavisam sarežģīts. Bet nu jāsaka ir vēl cerība izglābties šajā spēlē šeit garām vārtiem. Un kas zina, panāk papildu laiku. Ja zinām, ka tagad, piemēram, pasaules čempionātā kvalifikācijā, ja rezultāts neizšķirts, tad tā arī pēc pamatlaika tāds arī noslēdzas. Nu šeit gan tāda spēlē. Bet, nu, protams, šodien nevar būt neizšķirts ar Latviju un Somiju, jo tā ir izšķirošā spēle, tad arī pēc tam papildu laiks. Un kas zina, bulīši varbūt sabēs ēdienas. Tā tā spēle atgādina jau arī pēc šīs spēles sāksies tātad TV4 kanālā Latvija-Somija. Garām vārtiem šeit sako metiens no Lielvārdiešiem redzam iedzīvojies tur savainojumā ar ūsti visicamāk pa pirkstiem. Tur nejauši šeit Grizāns Dāvam Zēmelim. Atrodas tātad Dāvs Zēmelis šobrīd. Nu jā, gadās šādi forbola pa pirkstiem. Redzam šo momentu atkārtojumā. Jā, ar nūju šeit. Zvarēsim, ka viss būs kārtībā un varēs pabeigt šo spēli. Zemelis. Tā 4 minūtes un 46 sekundes vēl jāspēlē.
Redzam, piecītās kājās Dāvis Zemelis, viss kārtībā. Jā, 4 minūtes un 46 sekundes tik laiks Lielvārdē, lai mēģinātu izlīdzināt spēles rezultātu. Un Kaspars Kreimanis, Lielvārdes komandas galvenais treneris, šobrīd sasauca savējos uz pusminūtes pārtraukumu. Mēģinās atrast tātad veidu, kā izlīdzināt šīs spēles rezultātu. Spēlē starp Koca un Ruben, kur tiešām nu, izvērties ļoti līdzvērtīgs floorballs starp abām komandām Latvijas-Igaunijas līgā. Atgādina tātad šī ir pēdējā spēle pirmspēdējā kārtā. Pēc tam paliks tikai pēdējā kārta nākošana dēļ, kas jau tiks aizvadīta, lai noskaidrotu šo izšķirošo Final Four. Nu, ja šādi šodien viss noslēdz, tad Final Four izstāsts tāds, ka ir Rubeni pirmajā vietā, otrajā ir Tallinas Sparta, tad ir Lielvārdi Fatpipe, un kāds atvērtā šobrīd BK Valmiera. Bet, nu, starp Valmieru un Lekrings, kas ir piektajā vietā, ir viens punkts tikai, tikpat arī Lielvārdē 13 punkti, tā kā nu, viss kaut kas tur var izšķirties beigās. Un Lekringam pēdējā spēle ir tieši pret Kocām Rubeni, un es domāju, ka tā arī varētu būt nu, interesanta spēle. To pašu man vērā LV Floorball līgas pieredze starp šīm abām vienībām. Vienmēr bijušas interesantas un līdzvērtīgas spēles. Bet šajā spēlē vēl 4 minūtes, 46 sekundes. Abas komandas atgriežas vārtos, redzam, Kārkliņš atrodas tālāk no vārtiem. Tieši Lielvārds Vārtsargs un būs gatavs visticamāk mainīties pret sesto laukuma spēlētāju. Drīzumā, kā bumbiņa šeit būs jau lielvārdiešiem veiksim izspēli. Vēl tur tiesnesis palūdz mazliet pieslaucīt. Slapjumi tādi dažās vietās vēl ir. Un to jau varēs atsākties šīta izspēle no Kocan Rubens komandas puses. Un strīda izspēle šeit būs. Jā. Sāviņas ir ar Petersonu. Un atdos jā, par šo pēdējo momentu Sāviņasā bumbiņu. Kocēm komandai, tikai Rubene varēs veidot izspēli, dodies uz priekšu. Laiks tiešām maz ir lielvārtiešiem, jābūs divi vārti. Šeit centās dodies uz priekšu, neizdevās. Un tagad Kārkliņš dodas mainīties pret sastāvā laukuma spēlētāju. Viņko sāks jaunu uzbrukumu no savas aizsardzības zonas, piespēl Blumfeldam. Blumfelds nostājās lielvārdieši tagad, Savins, piespēl Viņko. Tūtāns, labākajā laukumā lielvārdiešiem. Jā, interesanti šādā formātā, kad ir 6 laukuma spēlētāji, kad laukumā ir vairāk spēlētāji nekā uz tādā rezervista soliņa tieši, kad ņemam laukuma spēlētājs, jo tādi lielvārdiešiem tikai 5 ir. Un divi vārts ir tātad vēl rezervē. Nu, šobrīd 3 vārts ir atrodas uz tieši rezervas soliņa. Tāds situācijas bieži nav, kad ir visi tādi 3 vārts ir, un ir tikai 2 mājiņas ar vienu maiņā. Visu ar pusi minūtes paliek, ko spēlēt. Mūmeņa Rubenei šeit pienākas 3,5 minūtes. Izspēlē šeit Rubeni tagad. Atgriezies arī Kārkliņš atpakaļ vārtos. Labi šeit aiziet piespēle Rubens komandai. Sāks jaunu uzbrukumu tagad lielvārtieši no savas aizsardzības zonas uz Rubens vārtiem. Dodas arī Kārkliņš tagad mainīties pret sesto laukuma spēlētāju. 3 minūtes paliek, ko spēlēt. Nostājās lielvārdieši, izspēlēja. Savins. Ginko. Savins. Spēl Ginko. Tūtāns. Labi nostājās šo lielvārdieši, vairāk izspēlēja. Tūtāns bloķēts, Tūtāna metiens, labi spēlē Matisons. Matisons met ārā no aizsardzības zonas. 2,5 minūtes paliek. Lielvārdieši atgriežās tagad Rubens aizsardzības zonā. Savins. Jākapsons piespēl Blumfeldam. Blumfelds veids griezienu un Blumfeldo garām vārtiem. Un
Ko lem tiesneši ir lem, ka nav pieskāries. Ļoti interesanta situācija. Viens no tiesnešiem tā rādīja otru stāvu un beigās pieņem lēmumu, ka Lielvārdē pienāks bumbiņu. Tūtāns. Jākapsons. Savīns. Labi saspēlējas Lielvārdieši. Jākapsons. Skaisti spēlē Jākapsons. Pēdējās divas minūtes sākušās. Saspēlējas Lielvārdieši Ubens aizsardzības zonā. Tūtāns. Iziet šī piespēle Jākapsonām. Savīns. Savīns bloķēts Savina metiens. Un šeit no vārta priekšu neizdodās Jākapsonam metiens. Bet pieliek tur kocēm spēlētājiem. Minūte 40 paliek. Lēnu mainā šeit Rubens komanda, bet viss šeit saiet viņiem par labu. Un Buffalo tagad no savas aizsardzības zonas veidos jaunu uzbrukumu. Pusotru minūti vēl paliek, ko spēlēt. Atgādina nav būti vārta spēles trešajā periodā. Minūte 20. Ginko. Neizvarās pie spēles Savinam. Bumiņi pie Rubenis izspēlēs viņi. Bet tomēr vai strīdi izspēle, jā. Šeit strīdi izspēle tiek fiksēta. Lielvārdieši aktīvi tur cīnās. Bumiņi atkal Lielvārdiešiem. Minūte 16 un Blumfelds spēcīgs medīts. Vēlreiz Blumfelds, nu tur jau, jā, pārāk augstu pacelts un nuļu pārcenšas ceļ Blumfelds. Neapmierināts tiesnešu lēmums, saprotams, emocijas šeit. Kaspar iespēja Blumfelds divas reizes pēc kārtas. Nāks arī kārtiņam atgriezties atpakaļ vārtos. Nu un šeit gan nu nevajadzīgs arī Blumfeldam norēdījums. Ļoti uzvilcies Blumfelds pēdējos spēles momentos. Un pavisam nevajadzīgu norēdījumu tagad nopelna savai komandai iegrūž viņš ar apmalē Māri Partu. Tādējādi Rubenē jāskaitliskais vairākums tagad. Nu un tas vispār nu, ļoti samazina iespējas kaut vienus vārdus teikt tā atgūtā Lielvārdiešajā spēlē. Paliek mazākumā, kad jāspēlē vēl minūtu un 4 sekundes tātad līdz pamatlaika beigām. Un Rubena var tātad ar 18 punktiem būt jau tātad pirmajā vietā un jāskatā nu nodrošināt savu pirmo vietu. Protams, vēl ir spēles Tallinas Sparta komandai pret Valmieras komandu. Bet nu tur diez vai pēc skatoties to plus mīnus kaut kas varētu mainīties. Kā Rubeni nodrošināt uzvaru Latvijas Igaunijas regulārajā sezonā. Un tagad norēdījums jāfiksēts. Rubenis komandā, Doris tur uz norēdīto soliņu. Nedzam vēlies atkārtējumu šo momentu. Nu par šo tieši situāciju, ka pārkāpj noteikumus. Rubens komandas stāvā jaunais floorbolists Rihards Avots. Jā, spēle 4-4, nu un viss kaut kas tagad var mainīties, ja tikko vēl teica, ka ļoti sarežģīts uzdevums ir Lielvārdē. Nu, 46 sekundes, lai mēģinātu šīs manas tā teikt, prognozes izdzēst. Jāstās, vai tas izdosies. Arī tukšu vārtu, tā kā 5-4 formāts šobrīd Lielvārdē. Jā, viņi atspēlēties Lielvārdes komandai. Tūtāns. Pie spēlē Savinām. Savins. Savins spēcīgs metiens garām vārtiem. Vēl viens metiens garām vārtiem tagad met. Oskars Tūtāns. Pusminūte paliek. Augsts spēle Lielvārdiešu. Rubens aizsardzības zonā. Redzēsim, vai izdosies kaut kas. Vārti! Bumbiņi ir vārtos! 3-4 panāk šajā spēlē Fricons. Ralfs Fricons ir vārtu autors. Un 3-4, kad vēl jāspēl 22 sekundes. Vai mēs varam sagaidīt kādu intrigu? Kas zina, vērosim tagad pēdējos momentus. Ralfs Fricons, Čakavas floorball audzēknis, ir vārdu autors. Ralfam tas ir otrais vārdu gums Latvijas Igaunijas līgā. Redzam šeit piespēle noskara Tūtāna, Ginko un Fricons met vārtos. Nu negaidīju šo metienu, Lauris Knoks arī neizdevās tur aizsardzībā nospēlēt Petersonam, kā gribētos. Kā jau, rezultāts kļūst 3-4. 22 sekundes un sāks uzreiz Lielvārdiešu ar tukšiem vārtiem. Redzēsim, vai izdosies. Savīns uzreiz aktīvi dodas priekšu. Nostājās tagad Jākapsons. 14 sekundes paliek Lielvārdieši.
Fricons. Bloķē Fricons pēdējās 5 sekundēs. Labi šeit spēlē pārds. Ginko pēdējās piespēle. Vai būs vēl metiens? Savins nērtā met un garām vārtiem. Un ar to noslēdzas spēle. Kas par spēle Latvijas-Igaunijas līgas spēlēs starp Kocēnu Rubenu un Lielvārdi Fatpaivi? Beigās Lielvārdi izcīna uzvaru. Rezultāti 4-3. Nu, gandrīz jau izdevās izglābties šeit Lielvārdiešiem šodien savās mājās. Tātad jā, Rubena ar 18 punktiem ir šobrīd pirmajā vietā Latvijas-Igaunijas līgā. Un jāskat, tā, nu, noslēgs vicamāk jā, Latvijas-Igaunijas līgu tātad ar šo te pirmo vietu. Un varēs gatavoties šim Final Four. Kur noteikti nevaram sagaidīt, bet tagad laiks labākos spēlētājus šajā spēlē noskaidrot, kas tad varētu būt. Nu, vairāk kandidāti Rubenē varbūt vārtu autors uzvaras Matijs Fogels. Nu, Lielvārdei arī kāds no vārtu autoriem varbūt varētu būt labākais, kā vērosim, kas būs labākais. Lauris Knoks atzīts pa labāko. Rubens komandas sastāvā, jā, daudz viņam atvairīt metieni šodien. Tā kā labākais Rubens, un redzēsim, kas būs Lielvārds. Tas pats Vārtsevgs varbūt arī Kārkliņš, kas zina, redzēsim. Rals Fricons, trešo vārtu autors, kurš mums nu, mazu intrigu uztaisīt ar periodu izskaņā, kad bija jāspēlē vēl 22 sekundes. Tā kā ar to noslēdzas Latvijas-Igaunijas līga šīta spēle, palikusi vēl viena kārta un tad jau būs šis te Final Four. Paldies visiem par skatīšanos, ar jums kopā bija Ernests Soliskis, bet tūlīt pat jau TV4 pārraidīs Latvijas-Somija spēle. Visu labu, lai dzīvo sports! Tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās Inču kalna kupinātas vistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no LV. LV par savējiem.